Līvānos no nākamā gada 1. Janvāra tiks paaugstināta īres maksa. Tas attiecas uz tām dzīvojamām telpām, kas atrodas Līvāna novada pašvaldības īpašumā vai tiesiskajā valdījumā. Tiks palielināta īres maksas procentu likme no īpašuma kadastrālās vērtības. Ja šogad tie bija 2%, tad nākamgad likme būs jau 4% no īpašuma kadastrālās vērtības. Iedzīvotājiem tas nozīmē saņemt par vairākiem eiro lielāku rēķinu. Naudas izteiksmē, ja, nu, protams, katrs dzīvoklis nedaudz atšķirās, bet ja izvelk vidējo pa visiem līvāniem, tad tie ir vidēji par 10 centi par kvadrātmetru. Respektīvi, ja ir dzīvoklis 60 kvadrātmetri, tad vidēji tie būs 6 eiro. Bet tas ir atkarīgs no mājām. Jau pagājušajā gadā Līvānu novada pašvaldība apstiprināja jaunus saistošos noteikumus par Līvānu novada pašvaldības īpašumā vai tiesiskajā valdījumā esošo dzīvojamo telpu īres maksu. Tajos noteikts, ka īres maksa tiek aprēķināta, ņemot vērā īpašuma kadastrālo vērtību. Tā kā īres maksa pašvaldības dzīvokļos nebija pārskatīta gadiem ilgi, pērn noteikumos tika iekļauts pārejas periods – 3 gadi, kuru laikā paredzēta īres maksas pakāpeniska paaugstināšana. Jau šogad procentu likme no īpašuma kadastrālās vērtības tika palielināta līdz 2%. Nākamgad tie būs 4%, savukārt no 2024. Gada 6%. Atkarībā no kadastrālās vērtības katrā mājā, īres maksa no nākamā gada 1. Janvāra svārstīsies no 3 centiem līdz 33 centiem par vienu kvadrātmetru. Tas ir ļoti bēdīgi, tāpēc kā aug bērni un pašiem visādas vajadzības, kas ierobežo attiecīgi arī kaut kādu ceļošanu varbūt un atpūtu. Kaut kā jau mēs tiksim galā par visiem, bet nu, kopumā jau situācija ļoti bēdīga. Protams, ka negatīva, bet ja nu jāmaksā, tad jāmaksā. Nu, ko lai dara tāda situācija? Jums būs ļoti grūti to augstāko īres maksu nomaksāt? Nu, es domāju, ka īpaši viegli jau nebūs, bet nu maksāsim, nepaliksim parādnieki. Līvānu novada pašvaldībai Līvānu pilsētā ir vairāk nekā 1000 dzīvokļu. Sīkāk par to, kāda būs īres maksa par kvadrātmetru katrā daudzdzīvokļu mājā, var lasīt portālā Jēkabpils laiks. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.